bezmaksas tradinga apmācības. Kā pie tām tikt? Šodien 8:00 pievienojies kripto numur 1 YouTube kanālam. Dubajas valdība pieņem kripto un bitcoin maksājumus. Coinbase kļūs par pirmo un principā arī vienīgo kripto uzņēmumu, kas pievienojies ir S&P 500. Tieši uzņēmumi ir lielākie bitcoin pircēji, un Michael Saylor Strategy veido 77% no tā. Coinbase izlaiž savu reklāmas rullīti par bitcoinu. Visu pilno video noskaties kripto numur 1 čatā. Meta šogad plāno launchot savu stablecoinu. Šodien arī sagaidījām CPI datus Amerikā, bija prognoze 2,4%, realitāte 2,3%. Amerika uz 90 dienām samazina Ķīnai tarifu no 145% uz 30%. Turpretīm Ķīna samazina no 125%, kas bija uz 10%. Vairāk par kripto numur 1, gan mūsu mājaslapā www.kriptonumur1.lv, gan arī Telegramā. Visi linki profila aprakstā.